Sveiki! Esmu Rudolfs no mūzikas veikala Sellē, un šodien jums parādīšu, kā nomainīt stīgas akustiskajai ģitārai. Ja neesat pārliecināti, vai jums ir akustiskā ģitāra, mums ir vēl viens video, kuras paskaidroja atšķirības starp akustiskajām un klasiskajām ģitārām. Saiti uz šo video jūs atradīsiet video aprakstā. Stīgas, pat ja tās nav fiziski bojātas, tiek periodiski mainītas. Dēļ oksidācijas un netīrumiem, kas vienkārši sakrājās no to spēlēšanas. Stīga oksidācija ir arī iemesls, kāpēc tās parasti tiek iepakotas vakuma iepakojumos, lai tās nenovecotu stāvot uz veikalu plauktiem. Stīgas katrs maina tik bieži, cik vēlās. Profesionāli muzikanti, protams, to darīs biežāk, bet priekš iesācējiem un vispār ir ieteikts mainīt stīgas vismaz reizes 6 mēnešos. To, ka pienācis laiks mainīt stīgas, var pateikt divos veidos. Pirmais ir uz dzirdi, jūs vienkārši dzirdat, ka stīgas sākušas skanēt dullāk, un otrs veids ir vizuāli izpētot stīgas. Ja redzat krasas atšķirības stīgu krāsā, starp vietām, kur jūs spēlējat biežāk un retāk, iespējams laiks pienācis mainīt stīgas. Šeit es esmu sagatavojis pāris lietas, ko es tipiski izmantoju, kad veicu stīgu nomaiņu. Vispirms, protams, jauns stīgu iepakojums, pēc tam knaibles, lai nokniebtu liekos stīgu gabalus. Stīgu uztinējs, kas pātrina šo procesu, uztīt notīt stīgas, kā arī izcelt tapas. Seškante kakla regulācijai. Starp citu, mums jau ir video, kur tiek paskaidrots, kā to darīt, un saiti uz šo video jūs atradīsiet video aprakstā. Un tīrīšanas piedrumi, kā papīra dvieļa, lupatiņa, korpus tīrāmais līdzeklis un saucamā citronēļa vai baltā minerālēļa, kas ir domāta priekš. Pirkstīm dēlīšu. Tātad, lai nomainītu stīgas, vispirms jānoņem vecās. Tinot nost vai virsū stīgas, man patīk stīgu ieskandināt un klausīties pēc toņa vai stīnu uz pareizo pusi. Ļoti labi var dzirdēt, kā tonis krītās uz leju, kad tiek atlaista stīga, vai ceļās, kad tā tiek pietīta. Tagad, kad stīgas viss ir notītas nost, ir laiks izcelt ārā tapiņas. Priekš tā var izmantot šo pašu stīgu uztinēju, kam ir maza gropīte, kas ļauj jums izcelt ārā tapiņas. Ja jums nav šāda darbrīka, vai vienkārši uztraucaties, ka iespējams atstāsiet kādu bukti, izmantojot tādus, jūs arī varat ar roku iesniegties iekšā instrumentā un tapis izspiest ārā no apakšas. Tapas mēs noliekam malā, lai nepazaudētu, un vecās stīgas man patīk satīt kopā, lai tās būtu vieglāk izmest ārā. Kad stīgas ir noņemts, ir lieliski iespēja veikt arī citus apkopes darbiņus, piemēram, korpusu notīrīšanu, pie reizes pārliecināšos, ja instrumentam ir stīgu novilcēji ar uzgriežņiem, vai tie nav kļuvuši vaļīgi. Ir gadījumi, ka tie mēdz grabēt, kad instruments tiek spēlēts. Visbeidzot, es izmantošu iespēju notīrīšu pirkstiņdēli, kā arī uzklāšu saucamo citronēļu. Šīs eļas strādā kā kondicionieris priekš pirkstiņdēlīšu. Palīdzēs mazināt plaisas, kas rodās daļa izkalšanas, un atgrūst netīrums. Kad pirkstiņa dēles ir notīrītas, eļa tiek uzklāta, un tai tiek dots mazs brītiņš laika iesūkties. Es izmantošu papīra dvielīti, lai pārliecinātos, tā tiek kārtīgi iesmērēta visās vietās. Visbeidzot, kad eļa ir iesūkusies, es atlikšu šo kārtīgi noslaucīšu nost ar jaunu dvielīti. Atcerieties, šīs eļas paredzētas pirkstiņdēlīšiem, no kas ir līdzīgi rožkokiem vai melnkokiem, akācija iespējams un tam līdzīgi. Kad nepieciešami apkopes darbiņi veikt, pienācis laiks uzlikt jaunās stīgas. Iepakojumā stīgas tipiski vēl nāks katra savā aploksnītē, uz kuras būs norādīts katras stīgas izmērs. Pa vienai pakojam stīgas ārā, attinam, un ievietojam attiecīgajā caurumā un ar tapiņu mazliet piespiežam.
Stīgu pietiek vienkārši izvilkt cauri tās stīgu novilcējumu un vismaz divreiz aptīt ap to. Ir citi cilvēki, kas vēlās arī ekstra drošību un varbūt izvērstos divreiz cauri vai veidos kādu mezglu. Tas nav nepieciešams, bet pasliktu tas arī nenāks pēc jūsu izvēles. Es sāku šo rasnāko stīgu, to uzmanīgi izvēršu cauri tās stīgu novilcējumu. Un stīga, kā redzēt, ir diezgan garāka kā vajadzīgs. Es izmantošu savu plaukstu, lai rūpju aprēķinātu to, cik man nepieciešams ir, lai viņu divreiz aptītu ap savu novilcēju. Un pēc tam veikšu asu ieliekumu pašā stīgā. Uztinot stīgu, pārliecinieties, ka tā tiek uzpīta uz leju. Un pievēršiet uzmanību stīgas pinuma virzienam. Tā tipiski tiks pīta no instrumenta centrālās daļas uz ārpusi. Liekos stīgu galus, es ieteiktu uzreiz noknēmt nost, jo tie ir ļoti asi un jūs varat sevi savainot uz tiem. Protams, ja neesat pārliecināti, vai viss ir pareizi, stīgu lieko gabalu noknēpšanu varat atstāt arī darba pašās beigās, kad esat droši, kad viss ir uzlikts virsū pareizi. Visbeidzot, kad visi stīgas ir uzlikts virsū, atliek tās uzskaņot. Ja jūs jaunās stīgas ir citā izmērā, citā spriegumā kā iepriekšējās, pastāv liela iespēja, ka instrumenta kakla izliekums ir izmainījies. Mums jau ir sagatavots video, kā pareizi veikt šo kakla regulāciju. Saiti uz šo video jūs atradīsiet šī video aprakstā. Atcerieties, jaunas stīgas vēl mazliet staipīsies pirmās pāris dienas, un skaņošana varētu būt nepieciešama mazliet regulārāk. Tas šodienai arī viss. Akustiskās ģitāras stīgu nomaiņa tiešām ir vienkārši process, ko katrs spēlētājs var veikt savās mājās. Līdz nākamajai reizei!